21. Gadsimtā stresam ir pakļauti vai visi, un no tā nav iespējams izvairīties. Mēs dzīvojam vidē, kurā nepārtraukti kaut kas notiek. Līdz ko sāks kādas pārmaiņas ierastajā situācijā, dzīves ritmā vai attiecībās un parādās kāds kairinātājs, organisms sāk rīkoties, lai pielāgotos. Stress kā tāds cilvēkam ir nepieciešams, bet ilgstošas spriedzes rezultātā un dziļu un spēcīgu negatīvu emociju izraisītās situācijās iestājas distress jeb kaitīgais stress. Tas ir cēlonis daudzām nopietnām slimībām. Stresa laikā tad ķīmiskie procesi notiek ļoti intensīvi. To, protams, cilvēks nepamana. Kad cik tie procesi notiek intensīvi, viņš pamana to, ka viņam sirds daudzās, asinsspiediens palielinās, nervozitāte pieaug, ja to viņš pamana. Svīšana pieaug, un to visu rada tie iekšējie hormoni, kas izdalās un liek izmainīties šūnām ķīmiskiem procesiem katrā šūniņā. Ja. Un tas viss tērē enerģiju un mikroelementus un makroelementus. Viņi intensīvāk tiek iztērēti, bet mums netiek intensīvāk viņi piegādāti. Līdz ar to rodās viņu zudums, un mēs ejam tādā tālāk stresa izmainītās izmaiņās ja, organismā. Hroniska stresa stāvoklis pasliktina magnija uzsūkšanos, palielina tā izdalīšanos no organismu, tādējādi pastiprinot organismu vajadzību pēc tā. Magnijas piedalās visos organismu metabolismu pamatprocesos, tādēļ magnija deficīts uzskatāms par fizioloģisku stresoru, kas var izjaukt līdzsvaru organismu darbībā un izraisīt fizioloģisku un psiholoģisku spriedzi. Ir jāpapildina mūsu pārtika ar vitamīniem un makroelementiem un mikroelementiem. Viens no tādiem svarīgiem elementiem ir magnijs. Ja? Magnijs piedalās 300 ķīmiskos procesos šūnās cilvēkā. Ja? Un ļoti svarīgs ir nervu sistēmas uzbudināmībā un kavēšanā. Ja? Lai rastos cilvēkā līdzsvars, lai viņš būtu izturīgs pret stresu, ja visiem šiem ķīmiskiem procesiem ir jānotiek pareizi un laicīgi. Ja? Ja sākās nekārtības tās iekšējās, tad, protams, cilvēks paliek nervozāks. Magnīs ir ceturtā visvairāk sastopamā minerāla viela cilvēka organismā. Pieauguši cilvēka organismā ir ap 21 līdz 28 gramu magnija. Puse no tā atrodas kaulos, 1/3 sirds un skeleta muskuļos, bet pārējais asins plazmā un citos audos. Ja cilvēka organisma šūnas nav pietiekami apgādāts ar magniju, palielinās tādu hormonu kā noradrenalīna un adrenalīna ietekme uz organismu, kas sekmē stresa izraisīto slimību attīstību. Strauji nenotiks izmaiņas, izmainot šo te vitamīnu un mikroelementu un makroelementu daudzumu organismā. Ja. Viss, kas notiek galvā, notiek lēnām, tur rodās savas saites, savas saistības, savi ieradumi, viņi nemainās ātri. Tur ir vajadzīgas nedēļas un mēneši. Tāpēc, ja kaut ko mēs tur mainām, tad tas ir jādzer vairākus mēnešus. Ilgstoši stresa gadījumos ir jāmaina dzīvesveids, nodrošinot atbilstošu fizisko slodzi, jāuzņem veselīgs uzturs un jāatpūšas. Stresa mazināšanai vajadzētu sakārtot jau visu savu ikdienu. Ja, tātad vajadzētu iet laicīgi gulēt, laicīgi celties, veikt fiziskās aktivitātes agri no rīta, kas ir neparasti, vai ne? Tas veicinātu visu bioķīmisko procesu sakārtošanos. Jo cilvēks ir jau desmitiem gadu tūkstošu dzīvojis uz zemes, un viņam visu nosaka saule un tumsa, ja? Visus viņa procesus. Gribam vai negribam, viņi notiek aktīvāk dienā, un citi aktīvāk naktī, un citi aktīvāk no rīta. Lai mēs atgrieztos šajā te līdzsvarā paši ar sevi un ar dabu, tad jāvadās daudz maz pēc šīs te saules. Ja. Lai sasniegtu straujāku pozitīvo rezultātu, jālieto magnija saturoši preparāti. Piemēram, Magne B6. Pagājušās nedēļas konkursā parādes veselību pareizi atbildēja Lidija Šandra un Iveta Mauriņa, balvā saņemot skaistumu vitamīnus un dāvanu kartes no Salon de Lore. Savukārt konkursā par jauno skaistumu produktu Vivānija pareizi atbildēja Ligita Upīte no Smiltenes, Edīta Vorka no Aizkrauklas un Ivita Leona no Lielvārdes. Viņām balvas tiks nosūtītas pa pastu. Tagad uzmanība jaunam konkursam. Balvā vitamīni Brīnumbērns un Rotaļu dinozauriņš.
Pupoli un siltie saulestari vēsta par pavasara tuvošanos, bet vīrus un infekcijas gan tik ātri negrib atkāpties, no tām joprojām cieši gan lieli, gan mazi. Bērnu vitamīnu kompleks Brīnumbērns veicinās labu apetīti, palīdzēs bērnam pārvarēt nogurumu, vārgumu, mācību grūtības, kā arī stiprinās imunitāti. Nav iespējams apēst ne to kilogramu virspienu, jā, ne izdzert tur šausmīgi lielu daudzumu tos apelsinu sulu vai burkānu sulu, lai nodrošinātu visu savu nepieciešamu vitamīnu. Jā. Un ņemot vērā, ka tie bērni ēd ne tā, kā mums gribēts, jā, un neēd, protams, viņi tur ne trīs, ne četras porcijas tos augļus un dārziņus, jā, ko it kā vajadzētu katram cilvēkam ēst. Jā. Nu, viņam tie vitamīni ir vajadzīgi. Jā. Galveni to, ka jāatcerās, ka jebkurām bērnam jāsaka ar to, ka viņš aug, un bērns aug praktiski līdz 21 gadu vecumu, ja, ka viņam šie vitamīni ir vajadzīgi pastāvīgi. Ja. Protams, ziemā, kad slodzi ir vairāk, viņi tādi nopietnāk un plašāk, ja, ja tas ir kaut kāds pavasars, kur viņi atpūšās, ja, nu, tad mēs ņemam tādu dažādi, jā, tāda neliela kompleksa. Jā. Bērnu vitamīnu kompleksa Brīnumbērns būtiski priekšrocība ir tā sastāvā esošie augu valsts ekstrakti. Ehināceja jau izsens pazīstam pelnīt guvas atzinību kā organismu dabiskos aizsarga mehānismu stiprinošs augs. Dzervenēs un vīksnā esošie flavonoīdi un citas bioloģiski aktīvās vielas parūpēsies par organismu veselīgumu. Alfa-alfa, jo lucerna tulkojumā no arābu valodas nozīmē visu uzturu radītājs, kas uzsver šī auga sevišķo nozīmi pilnvērtīgā uzturā. Bērni tas ir mūsu brīnumbērni, ja? Mēs viņus mīļām, mēs viņus kopjam, mēs viņu pareizi barojam. Ja? Un tad nav iespējama tajā nabagā bērni iestumt visu, ko mēs tikai gribējam. Ja? Jāatceras par to, ka viņi ēda vislabāko, viņi dzīvo ar vislabākām mantām, drēbēm, ja? un dzerām vislabākās sūles. Ja? Tāpēc principā saka ar to, ka šis bērns aug. Un ļoti grūti sekot, vai viņi apēd to biespienu, vai viņi apēd to burkānu, vai viņi apēd to puķkāpos vai to gaļa gabalu. Ja? Izdomāt šitie vitamīnu kompleks, kur ir vidējā dēva, kas ir pienākās katram bērnam vienreiz dienā. Ja? Un tad viņi nodrošinā to vidējā dienas dēvu. Ja? Un, protams, atkarība no tā, cik ir noslogots bērns, tad jūs varētu pēc tam papildu izmantot vai tā kā ar pārtīku vai ar kaut kādām citām lietām. Nu, vienreiz dienā, un jūs esat patiešām pārliecināts par to, ka nu, bērns vismaz ja, uz kaut kādiem 80% nodrošināt ar to, ko viņam ir nepieciešama. Un tagad uzmanība konkursa jautājumam. Kādi augu valsts ekstrakti ir vitamīnu kompleksa Brīnumbērns sastāvā? Konkursa atbildi sūtiet īziņā uz tālruni 25658666. Nākamajā redījumā paziņosim konkursa uzvarētāju. Lai balvā iegūtu sirds zivju eļu un hanteles, jums pēc nākamā sižeta pareizi būs jāatbild uz jautājumu. Vairāk pētījumi ir pierādījuši omega taukskābju labvēlīgo ietekmi uz organismu. Nepiesātinātās omega-3 taukskābes sekmīgi uzlabo asinsvedu stāvokli, palielina to elastīgumu un normalizē asinsspiedienu. Kardiologi to bieži iesaka pacientiem ar sirds slimībām, pacientiem pēc infarkta. Bija pierādīts, ka tiem cilvēkiem, kuri klāt parastai standarta terapija pēc miokarda infarkta lietē omega-3 taukskābes, viņam kopēja mirstības samazinājas par 22%, tas novērošanas periods bija 5 gadi 6 mēneši, un pēkšņas nāves risks 45%. Jau pierādīts, ka omega-3 taukskābēm ir antiaritmisks efekts, un es domāju, ka to svarīgi lietot jau kaut kur sākot ar 30 gadu vecumā, jo jūs nereti laikam dzirdējāt, ka pēkšņi jaunie cilvēki 40 gadu vecumā, 45 gadu vecumā mirst, kaut viņam nebija nekādu sirds problēmu. Viņiem tiešais nāves iemesls ir aritmija, un ja viņi lietotu omega-3 taukskābes, būtu izglābts liels daudzums dzīvību. Sirds zivju eļas nepiesātinātajām taukskābēm piemīt holesterīnu pazeminošu efekts. Zivju eļa palīdz arī efektīvāk pazemināt lipīdu līmeni. Par zivju eļu vispār man tāda sajūta, ka mēs vēl pamaz zinām. Zivju eļa samazinā tādu taukvielu, kuri saucas trigliceridi līmeni asinīs, tas ir pierādīts. Trigliceridi bojā asinsvadus tikpat labi, kā holesterīns, par kuru mēs pietiekoši daudzi esam dzirdējuši, par triglicerīdiem mazāk. Ir dati, ka
zivju ielas devās, samazina pašnāvību skaitu. A tā kā praktiski visas pašnāvības ir saistītas ar depresiju, tas nozīmē, ka zivju eļai piemīt antidepresīva iedarbība. Sirds zivju eļa ir ieteicama visiem, kas rūpējas par sirdi un grib savlaicīgi pasargāt savu sirdi un asinsvadus. Kādi ir omega-3 taukskābju avoti? Konkursa atbildi sūtiet īziņā uz tālruni 25-658-666. Nākamā redījumā paziņosim konkursu uzvarētāju. Lai gan nogurumu, džinkstoņu, ausīs, dzīvesprieks zudumu, pat depresijas iezīmes mums reti, kad ienāk prātā saistīt ar dzelzs trūkumu organismā, tās var būt anēmijas radītās sekas. Uzlabot pašsajūtu, vairot dzelzs līmeni organismā var ar kompleksu feroglobīnu B12. Vispirms, lai tiešām konstatētu, vai pacientam ir dzelzs deficīts, es norīkoju uz asins analīzēm. Un, ja diagnoze ir apstiprināta, tad mēs meklējam to iemeslu, kāpēc tas dzelzs deficīts ir radies. Ja mēs konstatējam dzelzs deficīta anēmiju, mēs nozīmējam dzelzs terapiju, dzelzs saturošu preparātu terapiju vismaz 1-2-3 mēnešus ilgi. Iepazīsimies feroglobīnu B12. To lieto vitamīnu un minerālu vielu deficītu novēršanai un korekcijai gadījumos, kad šo vielu daudzums uzturā ir nepietiekams. Kapsules nodrošina ar vitāli svarīgiem vitamīniem un minerālu vielām, ieskaitot organisko dzelzi, folskābu un vitamīnu B12, kas ir nepieciešama hemoglobīnu veidošanai. Īpaša feroglobīnu B12 zāļu forma, kas nodrošina pakāpenisku un vienmērīgu darbīgo vielu atbrīvošanos, palīdz novērst pārmērīgu dzelzs daudzumu kuņģī. Feroglobīnu B12 vitamīnu un minerālu vielu kombinācija ir īpaši piemērota grūtniecēm un sievietēm menstruāciju laikā, kā arī sportistiem un tiem cilvēkiem, kas ietur novājiešanas diētu. Feroglobīnu B12 šķidrums ar dzelzi, cinku, B vitamīnu kompleksu, hemoglobīnu veidošanai eritrocītos. Feroglobīnu B12 ietver īpašu šķidras dzelzs formu, B grupas vitamīnus, ieskaitot B12 vitamīnu, folīskābju un citas sastāvdaļas, kas sevišķi svarīgi hemoglobīnu un eritrocītu veidošanās procesā. Feroglobīnu B12 nodrošina organismu ar ievērojumu, bet nepārmērīgu dzelzs daudzumu, tātad tas nekairina kuņģi. Feroglobīnu B12 īpaši piemērots bērniem, atdzīvojušiem cilvēkiem, sportistiem, grūtniecēm un sievietēm menstruāciju laikā, veselības un vitalitātes uzturēšanai, piemērots arī veģetāriešiem. Mollers juniors želeja zivtiņas tiks nākamā konkursa uzvarētājam. Dzīvojot ziemeļa platuma grādos, ultravioleties stari tumšajā gada laikā, sākot no novembra līdz pat februārim, līdz zemē nemaz nenonāk. Arī vairāk epidemioloģiskie pētījumi Eiropā un Ziemeļa Eiropā liecina, ka šajā reģionā dzīvojošajiem cilvēkiem ir liels D vitamīna deficīta risks. Tas ir arī Latvijā. 85% Latvijas iedzīvotāji ir vitamīna D deficīts vai vitamīna D nepietiekamība. Ja mēs runājam par kritiski zemiem skaitļiem, tad kritiski zemi skaitļi ir ļoti izteikti starpības starp vīriešiem un sievietēm pār sliktu vīriešiem. Kritiski zemes vitamīna D līmenis ir apmēram 20-30% cilvēku. D vitamīnas nosaka vairāk kā 200 gēnus. D vitamīna koncentrācija organismā var noteikt laboratoriski veicot asins analīzes. Ja D vitamīns zem normas, bet ne kritiski, var izlīdzēties ar pareizu uzturu un zivju eļļu, kur dabīgā veidā atrodams D vitamīns. Mollers zivju eļļus iegūst no arktisko mencu aknām, kas ir dabīgais omega-3 taukskābju un A un D3 vitamīna avots. Kā zināms, zivis un zivju eļļa satura zivju izcelsmes dabīgās omega-3 nepiesātinātās taukskābes, kas ir svarīgas nervu šūnu, redzes, sirds un smadzeņu pilnvērtīgai funkcijai. Pētījumi liecina, ka cilvēkiem, kas bērnībā lietojuši zivju eļu, ir labāka atmiņa, labākas runas spējas un retāk ir dažādas hiperaktīvas izpausmes – uzmanības deficīta sindroms. Mollers omega-3 premium ir viskoncentrētākā zivju eļa, kas tika radīta balstoties uz vairākās 150 gadu pieredzi un zināšanām par patērētāju pieaugušām vajadzībām. Mollers Premium satura augstas kvalitātes zivju eļu, ko iegūst no svaigām mēncu oknām, kas zvejotas tīrajos arktiskajos ziemeļjūras ūdeņos. Tā ir papildus bagātināta un satura par 40% vairāk omega-3 taukskābju nekā parastā zivju eļa.
Savukārt Mullers junior sastāvā ir dabīgās omega-3 nepiesātinātās taukskābes un D3 vitamīns. Abas šīs vērtīgās vielas ir nepieciešamas cilvēku organismam, ir sevišķi bērnam. D3 vitamīns vajadzīgs kaulu audu pareizai attīstībai, tas piedalās zobu veidošanās procesā, veicina normālu imūnsistēmas darbību. Uzmanību konkursa jautājumam. Kādā aptieku tīklā Mullers produktiem ir atlaides marta mēnesī? Konkursa atbildi sūtiet īziņā uz tālruni 2565-8666. Nākamajā redījumā paziņosim konkursu uzvarētāju. Vecumgradācija, kad būtu jāsako līdz ādai un tā papildus jābaro, īsti nav, atzīst dermatologi. Par to jārūpējas pareizi ēdot un to kopjot ikvienā vecumā. Es tāpat stingru robežu nevarētu novilkt, kurā brīdī tad teikt, ka tagad ir absolūti jāuztraucās par krunkām, un vakardien tā kā vēl īsti tas nebija jādara. Galvenais, lai āda nav sausa, jo tad bieži vien pievienojas dažādas papildus problēmas. Tāpat tās, ja gadījumā ir problemātisks ādas tips vai viņa ir taukaināka, tad kā mums ir nedaudz citādāka pieeja. Nu, mums ir ļoti liels prieks iepazīstināt jūs ar jaunu produktu Latvijā, Vivānija. Produkts radīts ir īpaši organisma veselībai un skaistumam. Līdz ar to, protams, visvairāk iepriecināts noteikti par šo produktu būs sievietes. Vivānija ir dabīgs produkts, kur sastāvā ir kolagēns, hialuronskābe un C vitamīns. Šeit mums ir jaunums, tātad kolagēns ar hialuronskābe un C vitamīnu šķidrā formā, kuru mēs varam lietot iekšīgi. Tas nozīmē, ka mēs rūpējamies par savu skaistumu no iekšpuses. Līdz ar to šis efekts būs stiprāks, noturīgāks un arī ilglaicīgāks. Ar gadījumu organisma spēja ražot kolagēnu un hialuronskābi samazinās, kas samazinātu elastību un vitalitāti. Lai iegūtu labus rezultātus, ieteicams lietot Vivānija Beauty Shot 4 līdz 8 nedēļas. Dienaktas deva ir 50 ml.